Šoreiz raidījumā skatieties Limbažu sporta skolā izlaidumus 25 audzēkņiem, Mākslas galerijā atklāšana izstādei Ābele, tāpat Langaču lidlaukā aviošovs Fly in Limbaži. Karstums, sausums un kaitēkļi. Laikapstākļi zemniekiem šovs arī ir īsts izaicinājums, arī kaiciem zemnieku saimniecībai klētnieki. Karstums, sausums, jo daudz viet lietas mākoņi ir gājuši seceni un arī dažādu kaitēkļu palielināta aktivitāte. Ar to šobrīd nāks rēķināties lauksaimniekiem. Arī Limbažu pagasta kaiciem zemnieku saimniecībā klētnieki, kur ar bioloģiskajām metodēm tiek audzēti dažādi dārzeņi. Tagad visi tā kā nekad nav bijis. Un tagad visi tā kā Spānijā, Itālijā ir jāsaka, tur arī pa nakti ir jāsēda un pa dienu jāguļ. Gan izvēr tā tas tūt. Govs jālaiž ļoti agrā, vispār pa nakti jātur ārā. Un tad ir, pa dienu iekšā. Nu, tā tas ir. Lielie zemnieki to paši dar. Un mums jau ir cik mūs tās govs, mums pie to paši jāpielāgojas pie tās pašas lietas. Nu, kā saka, jo tiešām viņiem ir ekstrēms karstums, viņiem pat tādu pienu nerunāsim, tas jau tikai tā iztikšanai. Ļoti mazāk. Saimniecībā iztiek pašu spēkiem, un lielākie palīgi siltumnīca un lauka apkopšanā ir dēli. Puiši stāst, ka viņa darbdien tagad ir agri rīti un vēli vakari. Es esmu laistītājs, laistu to mātu sik pa divām dienām, un tad es arī esmu kaplētājs. O, mieteica nestādā dienā. Jo tad ir pilnībā tā, ka tu var noģībt un tā būtībā viņa arī gan līdz noģību un gan līdz, nu, tas nebija labi. Es sāku kaut kā no 9 līdz 12 un tā līdz no 12 līdz kādiem 3-4 ņem pauzi, varbūt ielaiž gos pa stapam, jo arī viņa netur. Un tad ap nu, pievakars puses sāks tātad. Todien puišiem darbiņš ir mēģināt cīnīties ar uzbrūkošo Kolorādo armiju, kas izskatās, ka savu jau ir paveikusi. Un jūs jau redzat, ka šitie te, kur te ir, te jau skaist redz bioloģisko kartupeļu vāgre, kur visi šitie te dzīvo, tie skaistumi virsmu. Ja laksta nav, viņš jau kartupeļs, nu, kas viņš būs? Viņš sēkli būs, varbūt apakaļ. Kaitēkļi ir vairāk nekā viņi bija, viņi ir savādāk, viņi tādi, ja tas laiks ir tāds ekstrēms, viņi paši tādi ekstrēmāki, viņi tā ātrāk viss grib apēst. Man jau arī nav tajā nekāda miglošanas tiesības, jo man nav tādas, nu, zemnieku saimniecība bioloģiska, nu, kā bija, tā bija, jāsaka, nu, ko apēdu, apēdu. Bet, protams, augiem jau saunodar arī karstums un dienā, kad esam kaiciemā, lietas nav bijis pat ļoti ilgu laiku. Nu, apliet nevar, tas ir pa tā, ūdens ir kā būt, bet un, tā sistēma vēl nav uztaisīta, lai tā sļūciņas te savilgt. Un būtībā te ir 1,3 hektāra to aplietā īsti jau nav tā, ka nav īsti. Nu, gaidām to lietu. Sīpoli zemē tā, nu, jāsaka, jūs redzat, ka tie, viņiem nav spēks. Nu, viņiem viss ir izravēti, viņi bija un viss ir kārtība tagad, bet nav tā spēka. Un kartupeļiem ir tas pats, ka kāpustiņi tie ir izirdināti, bet viņiem, nu, arī, protams, ka nav spēki. Saimnieks lēš, ka laikapstākļi, kas ietekmēs ražu, būs arī viens no faktoriem, kas liks augt cenām dārzeņiem. Cēni būs visiem dārzeņiem. Ja šitā kādas pāris nedēļas vēl un tā izskatās, ka tā būs, tā nekāda poļa dārzeņa arī neglāps mums. Jā. Tad jau tomēr jau nu šeit viņiem būs cēni klāt. Jā. Šobrīd Latvijā nav daudz saimniecību, kas nodarbotos ar tik plašu klāstu bioloģisko dārzeņu audzēšanā. Un kā vērtē Kaspars Rudzīts, to var arī kļūt vēl mazāk, jo pats galvenais faktors, kas to ietekmē, ir pat ne laikapstākļi, bet darba roku trūkums. Ko tu pats var izdarīt, tik daudz dari, ja nevar vairāk izdarīt tā. Viņš no malas palīdzību nav ko gaidīt, jo tas tie laiki cauri. Man te teica, lai es audzēju burkāns bioloģiskos bērndārziem, bet ja es tā padomēju, es šito paši tie galā, bet kur vēl to tā man vajag no malas cilvēks, tā man nav iespējas to izdarīt vienkārši. Ko paši varam, to paši varam izdarīt, un tas arī tā būs tālāk. Tālāk būs tā darba rokas paliek vēl mazāk. Bet runājot par šo sezonu, saimnieks atzīst, zaudējumi būs, bet lauksaimniekam jau ar to ir jārēķinās. Zaudējumi būs, jā. Tas ir. Nu, tad jāsaka, nu, vēl var kaut kā izķepot, pēc mēneša laika to var saprast. Visu laiku kaut kas jādomā, visu laiku katrs gads nekad neatkārtojas tā kā pagājušajā otrs gads. Katru gadu ir savādāk un katru gadu kaut ko zaudē, kaut ko vinnē. Nu, tā nav, ka tu, jāsaka, visi zaudē. Nu, tā, un kaut ko tādu, atkal tādas kultūras, kas tad brokoļa agrāk tādi, tagad tādas ir vairāk jāstādā puķkāpos. Cilvēki grib, nu, ne, jo kad plik kartupeļu iedis, un tā vairs nav tā kā tā
tagad ir tādi jau savādāk. Tādi, nu, cilvēki pašai ir izmainījušies. Ne nepērk vairs tur maisiem kartupeļus. Rudenī jau var nopirkt 10 kg katru nedēļu kartupeļus. Nu, ne tādi pagrabi nav cilvēkiem, ne tādu vairs apstākļu. Tādas ģimenes tur 6-7 cilvēki. Tā jau nav vairs kā bija. Nu, pret, visi kāpos skābēji tur ar 200 kg. Un tagad, ja 10 gāviņus nopērk, nu, ļoti labi. Tā liels kābešanas skaitas tagad tāds. Nu, pirks diviem cilvēkiem nevajag vairāk kāpos, piemēram, skābēs. Bet šobrīd klietniekos tāpat kā daudziet laukos, visgaidītākie ir veldzējoši lietas mākoņi. Līdzi paņemtiem atpūtas krēsliem, uzkodām un saules sargiem. Kā nu kurš, bet iedzīvotāji Langačos, Limbažu lidlaukā, lai vērotu aviošovu, ieradušies visai labā noskaņojumā un festivāla sajūtās. Mēs sagatavojamies, plānojam, ka te būs karsti, lai varam tad tā forši atpūsties un pastīties lidmašīnas. Jūs pirmā gadu? Nē, otro gadu. Lidojuši esam, bet nekā lēkuši Nē, nav lēkuši. Pamatā ir tās lidmašīnas, kuras tas lielos apļus taisa. Tas bija manis interesantākais pagājušajā gadu. Un tas ir tas, ka droši vien šogad arī. Jā, to arī gribētu es vēlreiz redzēt. Limbažnieces Laura un Kristīna pasākumu Fly in Limbaži apmeklē jau kopš tā sākuma, jebšu jau otro gadu. Dāmas dažādu lidaparātu lidojumu, izplatņu lēcēju un augstākās pilotāžas parauga demonstrējumu vērošanai sagatavojušās pamatīgi. Tikmēr ģimene, kas ieradusies pirmo reizi, atzīst, nezinu, ko sagaidīt, taču pasākumu izbaudīs. Mēs esam pirmo reizi šādā pasākumā. Esmu ļoti pārsteigts, ka Latvijā kaut kas tāds notiek un ir cilvēki, kas spējīgi to norganizēt. Sevi šajā sarežģītajā laikā. Interesanti paskatīties, jo mēs nebijām pieši šādā pasākumā, kas tur ar bio saistīta tieši. Tāpēc, jā, interesanti. Un vispār jau sen nebijām uz pasākumiem bijuši, tāpēc vēl jau vairāk interesanti. Man ļoti patīk. Tu jau redzēji kādu triku gaisā? Mhm. Tev pārsteidz? Ļoti. Sastaptos apmeklētājus uzrunājām gan pašā dienas sākumā, kad gaisā pacēlušies vien pāris lidaparātu un nolaidušies vien daži izplatņu lēcēji. Viens no retajiem šādas formas pasākumiem Latvijā ilgst teju visu dienu. Un nav arī pārsteigums, jo avio jomas profesionāļi vada priekšnesumus, kurus apguvuši gada laikā. Covid laikā tas viss nav tik vienkārši, kā saka, tādu pasākumu organizēt, bet nu, to mēs tā kā Rūdu un mūsu komanda esam to izdarījuši. Un, jā, emocijas ir fantastiski, cilvēki vācās un piloti ir ļoti daudz atlidojuši, tā kā mēs pat jā, bišķi tā kā pārsteigti esam. Šogad pasākumā Fly in Limbaži piedalās vairāk nekā 30 lidotāju, pašmāju un arī kaimiņu no Lietuvas un Igaunijas. Primāri mēs to rīkojam, tāpēc, ka mums nenormāli patīk lidot. Tas ir gan ar lidmašīnām, gan ar izpletņiem. Un tā kā arī pagājušajā gadā mēs tā kā pieņēmām to lēmumu rīkot to pasākumu, jo tā kā bija tas Covid un cilvēki tad bišķi tā kā depresijā kritiem sēdzam, hei, devos esam kaut ko foršu. Jau pirmajās pasākuma stundās ieeja saprotas tika izdalītas ap 1000 cilvēkiem. Neskatoties uz to, ka pasākumu rīkot un apmeklēt bija iespējams tikai ievērojot valstī noteiktos ierobežojumus un kārtību saistībā ar Covid-19 izplatības riskiem, organizatori atzīst, apmeklētāji ir vairāk nekā pirmajā gadā. Ir prieks, ka mums ir izdevies tiešām šajā sarežģītākajā laikā, tieši daļa Covid, kā Ingmārs teica. Bet ir ļoti daudz dalībnieku un arī daudz skatītāju, jo viss ir nocietušies tieši pēc kaut kādiem pasākumiem un arī aviācijas pasākumiem. Pilotiem gribas lidot, parādīt, kā viņi lido. Un tieši tas arī priecē apmeklētājs un arī pašus demonstrāciju dalībniekus. Starp viņiem profesionāli un ļoti pieredzējuši piloti. Piemēram, Lietuvas pilotāžas grupa ANBO, kuru vada Lietuvas bijušais prezidents Rolands Paks. Taču izrādās, starp izplatņu lēcējiem un pilotiem ieradušies arī tādi, kuriem dalība šajā pasākumā ir īpaša. Mēs neko nerādīsim, darīsim, mēs liksim tandēms ar pasažieru priekšā. Nu, cilvēki, kas lēdz pirmo reizi mūžā, nu kāds otro. Šodien jauns students man, un tās ir atkal jaunas emocijas, atkal citādāks leciens. Katrs leciens savādāks, un kaut kā tā, kad tas āģis lūpā ir, tad to šausmīgi grūti atmest. Jā. Un
un visai pozitīvi emociju un patīkama adrenalīna sajūtās ir arī lietuviešu izcelsmes pilots Anatolijs Perekriostovs. Akrobātikas instruktors lido jau teju 40 gadus. Nu, pagoda хороша, пока все позволяет. Laiks ir labs, pagaidām lidot varu. Pasākums izdevies, cilvēki pulcējas, apmeklētājiem tas ir interesanti. Es domāju, cilvēki, kas šodien atnāca uz pasākumu, izbaudīs un dabūs pozitīvas emocijas. Es ļoti sen lidoju, tas sākās jau no bērnības. Es lidoju jau no 1982. gada. Cenšamies parādīt to, ko var lidmašīnas izdarīt, saka pilots. Un neapšaubāmi, ka akrobātikas elementu veikšanai gaisā izšķiroša loma ir arī pašam lidaparātam. Pasākuma tehniskais direktors saka, piedalās ļoti dažādas lidmašīnas. Pašā rindas sākumā stāv robežsargu helikopteri ar diviem dažādiem helikopteriem. Ar augusta 109, augusta 119, viņi ir dažādi, bet līdzīgi. Tālāk arī stāv autožīri, kur ir vizuāli varbūt līdzīgā helikopteri, jo viņiem ir rotējošie spārni augšā, bet viņi, tas lidošanas princips ir citādāks. Tālāk divas ultravieglās lidmašīnas, viņas atšķirās ar to, ka viena ir alumīnija konstrukcija un otrī kompozīta konstrukcija, daudz izturīgāka un vieglāka. Tālāk jums aiz muguras ir jau akrobotiskā lidmašīna, Open Extra 330. Un tālāk ir arī dažādas ultravieglās lidmašīnas, kuras ir līdz ultravieglā nozīmē pacelšanās svaru 450 kg. Vēl arī certificētas lidmašīnas, kuras izmanto skolās un pasažieru vešanai. Šie dažādie lidaparāti demonstrāciju laikā sasniedz pat 300 km stundā lielu ātrumu. Vienlaikus traucēties vairākām lidmašīnām vien ar 3 metru atstatumu. Pasākuma gaitā iespēja izlidot ar kādu no lidaparātiem bija iespējams arī apmeklētājiem. Divdesmitpieci audzēkņi kā pēdējā absolvē Limbažu un Salacgrīvas novada sporta skolu, jo jaunajā mācību gadā iestāde novada reformas rezultātā mainīs nosaukumu – Limbažu novada sporta skolu. Ties gan audzēkņiem lielāks prieks bija nevis par skolas noslēgšanu, bet savu komandas biedru satikšanu, kurus daži nebija redzējuši teju gadu. Nu, es teikšu godīgi, svētku sajūtas nav vispār, jo šo sezonu mēs esam nospēlējuši kaut kāds divas spēles, tas bija septembrī, oktobrī. Visu sezonu nav spēlēts, un līdz ar to tās svētku sajūtas nav, bet ir ļoti forši beidzot satikt savus komandas biedrienus, savus trenerus, kurus ilgi nav redzēts. Un vispār pirmais kaut kāds pulcēšanās pasākums pilgiem laikiem ne tikai sporta skolā. Nu, tā neliekās īpaši, jo... Vēl jau tas galvenais izlaidums, kas volejbola meitenēm bija, ka viņas arī pabeiguši, tas noteikti tāds svarīgāks liekas un daudz nozīmīgāks. Protams, sporta skolā ieguvu daudz draugus un tas būs tas, kas ir visvairāk paliks. Es domāju, es cerams arī, kad tālāk dzīvē un jā, kad, protams, arī viss treniņu process ir palicis, ka tā visa atdeve. Kas ir viņos bijusi. Svaigā gaisā, jā. Zem kājas debes pirmais, jā, pirms tam vienmēr jā, telpās bija bijis, vai ne? Nu, tad meklējām iespējas variantus, es domāju, vieta jauka un skaista, viss, nu, tā saule, protams, kad cepināja visus, bet nekas, pie visu piemērojamies, un es domāju, ka jā, labi. Un vienmēr atcerēsieties Limbažus, un vienmēr atcerēsieties volejbolu, un jūsu dzīve vienmēr būs ar to krāsaināka. Svētku sajūta ir viennozīmīga, bet es visu laiku domāju, ka tas ir tāds, nu, divējādas sajūtas. Jo tad, kad tu esi viņus izaudzinājis, un tad, kad tu esi viņus, nu, tā kā tiešām esam, nu, viens vesels, un ir jāšķirās, jā. Nu, tas tā ir, bet, nu, viņas aizies dzīvē, un es tiešām domāju, ka viņas būs suprīgi cilvēki. Un, cik es zinu, viņas visas jau studē. Neviena nav izvēlējusies no šīs grupas konkrēti. Neviena nav izvēlējusies savu nākotni saistīt ar sportu. Bet man ir bijušas meitenes, jā, kas ir beigušas sporta akadēmiju. Jā, šīs nē, bet nu, viņas visas, bet visas viņas labi mācās, visas viņas ir super, vienkārši kolosāli. Tāpat kā treneri. Grupas Queen izpildītās dziesmas We are the champions, jeb mēs esam čempioni pavadījumā, visi audzēkņi saņēma atestātus, kas apliecina skolas noslēgšanu. Volejbola audzēknes un trenere norādīja, ka skolas laiks vispilgtāk atmiņā paliks ar zaudātām spēlēm un izbraukumiem ārzemēs.
Noteikti ļoti daudz, bet tas noteikti būtu kāds, ja no sliktām, tas noteikti būtu kāds, kur mēs visi sēžam kopā uz soliņu un pārdzīvojam. Tādi momenti arī palikšu prātā, bet ja no labiem, noteikti izbrauciens uz Ungāriju vai Bulgāriju, kāds no tiem visiem, tur vienmēr ļoti jautri atmiņas ir. Diemžēl, laikam jāsaka, ka visvairāk paliek atmiņā tās tie rūgtie brīži. Tādi sāpīgi zaudējumi. Ja tu zaudēji pretiniekam ar 3-0-3 un tā ritīgi, ka tur bezcerīgi, tad vēl tā, bet ja tu zaudēji 5 setos un punkts punktā un ka tev izšķirās tur pirmā vieta, nu tad ir ļoti sāpīgi un tas laikam paliek visvairāk atmiņā. Bet ļoti daudz atmiņā palicis arī ārzemju ceļojums Bulgāriju, starptautiskie turnīri, kur mēs arī esam piedalījušies un pirmās vietas dabūjuši un mūsu meitenes ir kronētas par Miss Bulgāriju. Tā kā, jā, uz Ungāriju esam bijuši, mēs esam labi pastrādājuši. Man ir tāda gandrīma sajūta. Šogad mums beidza skolu volejbola meitenes, lielās meitenes U19, kurām čempionāts šogad tā arī nebija. Rudenī uzsāka tikai un tā arī palika. Tā drusku nepabeigtības sajūta, bet nu, meitenes spēlē arī pie mums jau lielajās komandās, tā kā no sporta prom neies. Un tad mums ir tā saucamie pamatskolnieki V20 programmas, kas bija airēšana, basketbols, dambrete, kas viennozīmīgi turpinās, jau turpina un turpinās 1. septembrī arī tālāk. Sporta skolas direktori norādīja, ka šis nebija vienkāršs gads. Nācās audzēkņus motivēt, lai turpinātu sportot. Galvenais mērķis sacensības šogad nenorisinājās. Treneri visi ir saglabājušies, nu kāds sportistiņš ir noteikti pazudis, bet tas nepat varbūt tāpēc, ka nu, būtu negribēšana, bet dažādi apstākļi bija. Daudz dzīvo arī ne tikai pilsētā, līdz ar to nebija iespējams arī ierasties uz treniņiem, jo satiksme bija līdz ar to, ka skolas klātienē nebija bija traucēts. Un, protams, ka treneri deva individuālas uzdevumus uz mājām, bet nu, ne katram to motivācija ir iespējams gadu ilgi. Vienā pašam, jo tie tomēr ir bērni jaunieši, tie nav pieaugušie, kam ir nu, tomēr cita motivācija. Ir, protams, zaudējumi, bet nu, nepārāk liela. Nākamajā gadā skolā ir apņēmības pilni piesaistīt vēl vairāk bērnus, it īpaši lauku skolu jaunos audzēkņus. Kā no saksofonam tika atklāts pasākums, kas ir veltīts mākslas galerijas Ābele atklāšanai, kā arī izstādei, kurā ir apvienoti divu mākslinieku darbi – podnieka Arņa Preisa un gleznotāja Mareka Gurecka. Viņu darbi ir tā, miedarbība starp tiem darbiem ir tik fantastiska, kad nu, ienākot iekšā telpā, tu tiešām redzi, kad viss ir saskaņots, viss ir harmoniski un viens otru lieliski papildina. Tāpat kā citas pandēmijas skartās mākslas galerijas arī šī nebija izņēmums un bija aizvērta. Neraugoties uz to, ka galerijas un izstādes atklāšana bija paredzēta pagājušajā gadā, galerijas īpašniece stāsta, ka sekas joprojām ir jūtamas un iet vecajā ritmā ir pagrūti. Bet Lana ar smaidu stāsta, ka grūtākais ir aiz muguras un turpmāk būs arvien labāk. Patiesībā es esmu ļoti pateicīga laikam, kad tas nenotika pagājušo pavasari, kad tas notiek tagad, jo nu, mums, kā es jau minēju, mums ir pievienojies Mareks Gureckis. Un līdz ar to tas kopumā, tas tā aina ir daudz tāda pilnāka un daudz foršāka, nu, foršāka baudāma. Podnieks, jeb kā pats Arnis Preis saka, podsaimnieks ar keramiku nodarbojas jau 40 gadus un ir izslavēts ar kristāla keramiku. Esmu savots ir bērnībā aizcelus loga rūtas, cer, kur spīd saule, veido šo gaismu spēli, cer kristāliem, cer ledspuķiem, kur viņi spīd. Un kā toreiz vēl mēs nezinājām, ka tā ir trīs dimensija. Pie galerijā aplūkojumiem darbiem mākslinieks strādāja 5 gadus, bet sapņoja 10. Keramikā ir tā, Marekam arī ir idejas, viņš apsēžās un šos klusno. Man var būt tā ideja, bet man viņa ir jārada uz šīs virsmas ar jaunu tehnoloģiju, ar jaunu glazūras sastāvu, ar jaunu ķīmisko sastāvu. Kārnis Preis min, ka 40 gados podniecībā un viņa rakstā ir daudz, kas mainījies. Ir mainījies materiāls, ir
kultūrēs mums nebija iespēja strādāt ar citiem materiāliem, kā tikai ar Latvijas mālu, tad šobrīd tās iespējas ir. Lūk, un laikam līdz es tā īpaši neesmu lēkājis, ne modēji, neesmu skatījies, nekad neesmu neko taisījis speciāli, kas tagad būtu kā modēji vai tā. Nu, ir zināms savu vērtību kritēriju, kāda tam traukuma ir jāizskatās, kādam viņam jābūt, un, protams, ir jāieliek arī kaut kas savs. Mākslinieks min, ka viņam un viņa arodu pandēmijas laiks nav ietekmējis. Ziniet, man Covid laiks jau ir 40 gadus. Es, kā jau es minēju, es nekad neesmu strādājis tā saucamo valsts darbu, es vienmēr esmu strādājis mājā. Tā ir bijusi mana brīvība, un brīvība, kur uzliek atbildību. Kā stāsta par Mariku Gurecki, tad viņa darbi ir estētiski. Galvenie darbu motīvi ir klavieres, grieķu amforas, šaha figūras un laukumi. Mariks ar Arni iepazinās caur Arņa dēlu. Es aizbraucu pie Arņa uz darbnīcu un ieraudzīju, kas ir ļoti tūs man personīgi. Un ļoti patīk viņa darbi. Gleznotais stāsta, ka viņam viens darbs top no mēneša līdz pat gadam. Šīnī izstādē mēs varam redzēt darbus 3 gadu periodā. Tā iedvesma, viņa ir tik netverama. Tu dažreiz to nespēji apzināties, no kurienes viņa nāk. Tā ir tā mūsu cilvēku uzbūve, ka tās smadzenes, tā neironis, viens ar otru tur veido saites un rodās idejas. Uz jautājumu, vai māksliniekam var būt savs mīļākais darbs, Marks atbild, ka var, bet tikai uz īsu brīdi. Tu sajūsminies par tām savām niansēm, kuras redzi tikai tu, neviens cits pat par to nenojauš, kurās tu saskati to savu, teiksim, uzvaru, to virzību uz priekšu, kas vienmēr ko tev gribās. Marks Gureckis ar savām gleznām cilvēkiem vēlas nodot savu estētiskuma izpratni. Es negribu nes nekādu politisku vai kaut kādu smagāku, teiksim, tādu ziņojumu tajos savos darbos. Nē, man interesē absolūti skaistums, vieglums, prieks un tādu krāsu spēle, ko es tur radu tais savos darbos, vairāk ir domāts, lai katrs skatītājs tur atrod savu kaut ko. Mākslas galerijā Ābele jūlija beigās būs iespējams apmeklētājiem baudīt pavisam jaunu izstādi.